kā, jā, jūs visi te smukas prezentācijas bija un tā, un noteikti arī labi papīri ir domē, bet kā cilvēki, ja jums jautātu, kāds ir jūsu Jelgavas stāsts, ko jūs varētu pastāstīt par Jelgavu pārsteigumus? Izstāsts, vai? Es sāku. Divus, trīs gadus, un nebija, esmu pārvācies ārā. Teiksim, nebija saistoši apmeņi, kas man liktu palikt šeit un pārdomāt trīs reizes, kuras tiešām pretotas. Jūs bija kā iedraucis. Es iedraucies Jelgavā, saprotu, ka alternatīvas ir ļoti daudz, un es esmu fleksibils. Tad tas stāsts nesenāks? Nē, stāsts vēl turpinās, esmu Aha. šeit, jo es esmu apņēmis. Pilns, lai šo vietu radīt labāk, un cilvēki, ja man stāsts būtu šādāk, ka es šeit paliču, nodrifināju ģimeni, un tiesāju. Lieliski. Droši vien garāk stāsts ir ilgai. Šī nav mana dzimtā pilsēta, es arī esmu iebraucēji. Es studēju universitāti lauksaimniecības, un pēc tās pabeigšanas šeit arī paliku. Līdz ar to man arī ir nedaudz iebraucēju skatījums uz pilsētu. Bet, ņemot vērā, ka es plānoju pilsētas attīstību jau gadu 15. Līdz ar to es redzu arī pilsētas attīstībā pilnīgi jaunus vaitus, kas nebija līdz tam. Un, protams, es redzu arī nākamo skatījumu uz pilsētas attīstību. Un man šķiet, ka Jelgava attaisno savu nosaukumu, kad tā ir pilsēta izaugsmē. Tas ir īsāks. Jā. Un vēl laikam izdodas, ka arī atpārvāc. Visi šeit garām braucot kolēgi, tu jau sāk stāstīt un patiesībā rādīt to savu stāstu. Man liekas, ka šeit brīnišķīgi vieta, kur arī var parādīt stāstu. Kāds bija tas tavs, vai tev ir vispār cits? Man svejot, ka tas nav īsti garām braucot, jo jau var tikai divi punkti no Rīgas. Tā kā viens un šeit tāds galpums īstībā. Un tas galpums, man liekas, veidojas tā, tā kas ir vilciens, kurš tiešām ir milzīgs potenciāls. Viņu optimizējot varētu pat izvilkt to, ka no Jelgavas stacijas līdz Rīgas centra varētu atbraukt pusstundā. Tas ir jaunie vilcieni tā ir. Jā, tāda ir sākotnē, ka patiesībā tā sasniedzamība un tāda divu pilsētu tāda sinerģija, man liekas, tā ir, man liekas, tā iespēja, kas ir ļoti liela, jo, piemēram, bija Viļņa ar Kauņu arī ļoti savā starpā sadarbojās. Un savā ziņā arī konkurē vienu ar otru, un tas ir to dara tādu pagātīgāku. Jā, man liekas, ka Jelgavai, man gribētu tos redzēt, lai Jelgava būtu darītu izcili, un tiektos pēc tādas izcilības, tieši publiskās ārtelpas, velojums, struktūras jomā, jo vienkārši visi priekš nosacījumi, lai to izdarītu. Jo ielas ir platas, idejas, kā to var izdarīt. Mums nav jāizdomā ne jauni, mēs arī vienkārši skatīties, kā to jau ir 20 gadus darījis Nīderlandē. Mums vienkārši varam kopēt tos risinājumus, kā viņi ir kopēt veloceru platības materiālus, nodalīšanu, krustojumu risinājumus. Mums nevajag izdomāt jauni. Nav nekas īsti, kas to ierobežo. Gribētu, lai viņi Jelgava dara ideāli. Tā teiks, atceries, ka zobritīm mums teica nekopējies, jā? Tas par atdarkām idejām. Jā, tas bija, jā. Tas bija tādā vērākā, bet tā ir drošība, ka viņi jau ir tos risinājums pārbaudījuši ar asru. Pēc tam stāsts par tādu kopēšanu, bet par to, ka tā ir pārbaudīta ideāla droša infrastruktūra. To mums nevajag izmantot, jā. Reiz teica, es gribētu stāstīt par Jelgavu kā vietu, kur es izveidoju ģimeni. Viens teikums bija no tāda stāsta tāds. Kā jums liekas, kas ir tas cilvēks, kas dzīvo Jelgavā? Kādi jūs uzzīmēt cilvēku jelgavnieku? Kamēr jūs domājat, varbūt es varu pateikt, ko teica iedzīvotāji. Tas bija ļoti interesanti. Tas bija tas, kurš teica, kas priecājos, ka es varētu aptāju redzēt arī tām pilnajām atbildēm. Ja? Bija ļoti dažādas atbildes, un tur bija arī tādas izaicinošas atbildes, varbūt viņi gribēsies reaģēt uz šo, par to, ka tā ir pilsēta autobraucējiem. Un patiesībā tā autobraucēja lietiem arī tā visām prezentācijām, manuprāt, izskanēja, vai ne?
gan par pārpildītiem iekšpagalmiem, gan vairāk arī autotajā vizualizācijā un vispār. Tad bija interesanti, ka cilvēki teica, ka šeit brauc cauri un Jelgava grib izrādīties priekš citiem, nevis vairāk būt priekš savējiem. Kā jums ir, vai nu reaģējot uz šo vai zīmējot Jelgavnieku stāstu, kad tas jautri citiem vai tomēr viņi ir savējiem? Es varbūt varētu sākt, es ieskicēju to domu, kā es redzu to Jelgavas iedzīvotāju no savu pieredzes loka, no savu vecumu un saviem pazīstumiem un draugiem, kas manī Jelgavā. Es redzu, ka tie ir cilvēki, kur iegarāju savu automašīnu un dodās strādāt uz Rīgu. Attiecīgi viņi dodās šeit pārnakšķi, bet ir tad tās sestdienas, svētdienas brīvais laiks, kurš svārstīt. Lai man tērā tās 40 minūtes braukt uz Rīgas izklaidē, kur piedāvājums ir ļoti liels un plašs, vai arī censties atrast šeit kaut ko jautā. Jo ir tā ir tāda sava veida identitāte, kur arī, protams, katru reizi notosies tur, jo tur ir savas piedāvājums ko, un tad ir arī meklējumi, ko atrast šeit jautājums. Mhm. Jā, cik tiem kāds ir jautājums? Jūtiem cilvēks? Es skatos atkal no diviem aspektiem. Jelgava kā darba vide, Jelgava kā dzīves vieta. Tur ir pilnīgi atšķirīgs skatījums to visu. Jo Jelgava kā darba vide arī piedāvā ļoti daudz darba vietas. Ņemot vērā, ka mēs tomēram esam industriāli pilsēti. Mums ir daudz ražojošu uzņēmumu, kuri attīstās pēdējo gadu laikā. Mēs piedāvājam tiešām daudz darba vietas. Protams, ka Rīgā ir daudz labāk apmaksāt darbus, līdz ar to tādi augstu kvalificētie speciālisti dodas, protams, labākas algas meklējumos. Es varētu piebilst, ka tā ideja, ka es arī esmu dzirdējis no cilvēkiem, ka viņi vēlās strādāt jaunāk. Ja viņi spētu varbūt atrast to darbu, kas viņi sapratīja, protams, vēlās palikt un negrib mērot to ceļu, jo tas ir savs laiks, un ja to ceļu mēro jau 10 gadus, tas jau sāk apiet un grib tā kā centralizēties viņiem palikt šeit. Un tas ir savu veidu jautājums arī par to modeli tā, kā ieskicēja. Tas jau ir posums, kad cilvēks izdauk šeit, un viņš var mācīties Rīgā, izmantojot sabiedrisko transportu, bet viņi kā vietu šeit. Man bija jautājumiem vienās vētā, ka manums mums uzsacējās Jelgava arī ar studentiem. Viņi daudz ir, viņi rada to noskaidu. Un tāds studentu pilsētas, kā piemēram Zviedrijā ir Upsala, viņas ir tādas dzīvīgas. Tas arī ir kaut ko piedotā pilsētas sajūtā. Te mazliet apreprējot tālāk Jelgava kā darba vide, Jelgava kā dzīves vide. Bija izskanēja tēze par brīvdienām, nu tad droši vien tās ir jaunas ģimenes visticamāk, kuras varētu būt tās mobilākās šobrīd un kurām ir nepieciešamība pēc tādiem krietni augstākiem varbūt ienākumiem. Bet kā ir ar to acu skata līmeņa Jelgavu un zaļajām zonām, ko visas patiesībā prezentācija zīmēja? Kāda ir Jelgava kā dzīves vide jūsu darba? Komentēju par to darba vidi un dzīves vidi, es teiktu, tas ir kopums. Pilsētā vienmēr tās struktūras ir un viņas griežās savos ratos un viņas vienmēr ir saistīts. Bez viņām nekādā gadījumā nevar izstikt un tas rato pilsētas dzīvi. Ir cilvēki, kas izbrauc un brauc iekšienē, bet vairāk jautājums ir radīt to labāko vidi, lai arī savu veidu lokālu patriotismu. Dažās prezentācijas izskanēja, ka auto pieminēja, ka cilvēks lepojās. Un varbūt viņš aizbrauc uz to arī uz Rīgu, stāstā var redzēt, bet man arī Jelgavā ir šāda situācija. Es varu sveidot pa pilsētas centru un neuztrauktos par tam. Bet tas ir tās lietas? Kas tās lietas ir? Es teiktu, tas ir tas pirmais stāv līmenis, kur ir tā savu veidu aktivitāte, savu veidu drošība, pieejamība, arī mobilitāte, tas tā kustība, gan arī pārklājums ar sabiedrisko transportu tīklu, kad arī ejot nav tie varbūt, kad mēs funkcionējam un varam pārvietot, tad diezgan ērti, mēs nejūtam to 10 cm pakāpiem, bet citiem cilvēkiem tas varbūt diezgan ļoti ietekmē. Ilgvarūt, kas ir tāda Jelgavas dzīves vide, kas veido? Nu, es domāju, pirmkārt tie ir tie pakalpojumi, ko piedāvā Jelgava. Tie ir gan veselība, gan kultūra, gan izglītība, kas mums tiešām ir labā līmenī, es uzskatu. Mēs esam arī pozicionējuši, ka izglītība ir viena no mūsu
nu, vissvarīgākajām prioritātēm. Tas saistās gan ar infrastruktūru, mēs iegūdām izglītības infrastruktūrā, gan arī uzlabojam pakalpojumu kvalitāti. Tās ir elementārās lietas – skola, bērnu dārzs, augstskola, ja, ko iedzīvotājs grib saņemt labāk kvalitātē šeit uz vietas pilsētā. Protams, nerunāt par veselību, kultūras pakalpojumus ir tiešām ļoti laba kultūras pakalpojuma kvalitāte. Jums brauc uz kultūras un pasākumiem tiešām cilvēki arī no Rīgas un citām Latvijas vietām. Mm-hmm. Tas varētu būt tas dzīves telpas aspekts, šīta pakalpojuma un to kvalitāte. Mm-hmm. Nerunājot par fizisko infrastruktūru šodien. Mm-hmm. Protams, ja mēs runājam par fizisko, ko daudz, tad šodien mēs atdiskutējām par tām dzeļām zonām. Par dzeļām zonām, protams, nu, pasta salu, ko mēs esam sakārtojuši, bet kura nekad nebūs gatava. Jo to vienmēr var pilnveidot un papildināt ar dažādiem jauniem ārpolkas elementiem. Tad nākamais solis, protams, ir projekti, kurus mēs izmantojam uz otru pusi, uz pilsalu. Un, protams, ka mēs skatāmies arī uz uzvaras parku, kur mums arī nākamā gada maijā, maija beigās uzticamāk būs atklāts jauns bērnu otru lakums ar vidē draudzīgiem zaļiem koka risinājumiem, ļoti interesantiem. Un tas tiešām būs kaut kas jauns, tāda otra pilsēta bērniem. Mm-hmm. Tas ir tie tādi, nu, tuvākā laika pasākumi. Mm-hmm. Vietu uzlabošana. Varētu es piepilstu tā savu praksu, ka es pinējos to, kas pēc nodzīvot šeit. Un vismaz es no savas personiskas par kultūras pasākumu bieži vien uzatīvi notikuši. Viņi ir notikuši, lai arī neesam pietiekami informēti, jo lai es saistītu jautājums ar kultūras neku, diezvai. Jo, ja mēs skatāmies arī kultūras programmas apīšu, paskatoties, cik ir piedāvājums, tas nav neko tišs vai ko ļoti izceltos, lai vilinātu man no citas pilsētas braukt uz tur notiktu koncertu vai arī no tur ceļu un tādā vietā. To ietekmē Rīgas tūlis. Protams, tas ir ļoti ietekmējuši koncertu. Jā, es varbūt izmetīšu tādu. Es arī braukāju uz Rīgu no tādas mazpilsētas, un man ir tāda sajūta, ka mums doma vietējo dzīvi veido priekš cilvēkiem, kuri dzīvo tur uz vietas. Ka priekš tādiem braukātājiem ne laika ziņā tie pasākumi ir īsti pieejami, jo mēs ierodamies diezgan pavēlu. Un tamlīdzīgi, kā ir reini vai varbūt otrs tāds sajūta, ka tās ir tādas divas pasaules. Vien ir tie cilvēki, kuriem ir tā mobilitāte, un tad ir tā vietējā vide, kur dzīvo savu atsevišķo dzīvi, kas īstenībā nozīmē, ka viņā pēc datiem sanāk 60% cilvēku atbils, ja? Jo 30% apmēram braukā, ja? Jā, tas ir divas pasaules, bet no pilsētas puses un pašvaldības skatās, ka viņiem jākoncentrējas, jādomā, kas ir viņiem iekšē. Ja viņi nodrošinās iekšieni, tas radīs simpātijas arī ārpusē, un tad tiks nests ārā, arī. Jo no pilsētas skatu punktā blakas pilsētas tās visi koncentrējas. Un savā ziņā jādomā, ka savu iekšī ir nodrošināt labs pakalpojums, kā jau minēja, izglītību, kultūras pasākumus, nodrošināt iekšīne, lai viņi savu iekšējā komunu, kā es jau teicu, savus lokālus patriotus, lai nesa vārdu ārā un tiešām atbūtas. Mm-hmm. Labi, tad tas bija interesanti, tajā iedzīvotāja aptaujā bija ārkārtīgi daudz visādas sīkas lietas minētas, ko cilvēki gribētu mainīt. Tur bija soliņa, atkritumu tvērtnes un nu, tādas lietas, ko arī prezentācijās es vairs man visi saplūdus kopā, neatceros, kurš teica, ka cilvēki paši rada to savu vīti un viņas nemaksā daudz līdzīgi kā tā gājai pārēji. Ja? Kā ir Jelgavā? Ir iespējas cilvēkam, nu, ja es, piemēram, man atkritumu tvērtnes vispār ir tipiskā problēma. Man ir suns, ja? Tad es parasti kilometriem staigāju maisiņu rokā, ja? Nu, neievēršu. Ziediem iekšā. Un līdz ar to jautājums ir, kā ir jāglabā, ja, piemēram, cilvēki redz, ka vajag atkritumu tvērtnes vai suliņus, viņi kaut kā var to paziņot, uztaisīt, paši noliek, ko var darīt? Kā notiek? Jūs domājat, ka viņi nāk ar priekšlikumu, ka es šajā vietā gribu redzēt? Nu, vai nāk, jā, piemēram. Vai jūs taisiet, tad ir nāk, vai nāk, vai kā, kāds notiekums? Mums ar to nodarbojas mūsu iestāde pilsētsaimniecība. Es zinu, ka viņi reaģēja uz iedzīvotāju lūgumiem, priekšlikumiem un sadarbojas ar viņiem. Mm. Tad ir iespēja. Ir iespēja, protams. Nav tā, ka mēs kategorijas, ka nē. Es domāju, ka vēl zīmē, ka suni ir iet aizmēju. Tas nav tiks nē. Tas ir tik
tikai konkrētāk runāju par pastu savu piemēru. Jā. Un pilsētas veidošana arī piemērs. Jūs sakiet skaļi droši, jums jāpa vai neļāpa? Nē, es uzlieku man cīņu, jūs uzdevāt jautājumus, vai nojāstāt ar kilometriem. Jā. Es atbildu, tā, uzlieku man cīņu, tad vispār iet, bet zonā nevajag. Ah, tad arī miskastas nevajag. Es noteikti lētāk nekā vietas miskastas, jā, arī vēstīgi. Šajā par šo jautājumu runāju arī viesmas cilvēku šajā no savas iepriekšējā. Aha. Ir ļoti daudz atsūtas lietas, nevis rosināt kā izdarīt, bet ir rosināt, ir aizliet. Aha. Un aizliet man nekad nedod visu. Aha. Jauki. Bet par to piedalīšanos pilsētas veidošanā mums Rīgā ir tikai otro gadu iepūst, ka ir tāda līdzdalīgā budžetēšana. Ka pilsētnieki paši rada idejas, noformulē, uzzīmē vizualizāciju un izrēķinē man, cik tas varētu izmaksāt un liek uz tādu balsošanu. Pilsētnieki paši sabalsotās labākās idejas un pilsēta savā budžetā atvēlta ar kaut kādu grozu ar līdzekļiem, lai tās idejas varētu realizēt. Tas pats par soliņiem, par kādu ūdens krānu kaut kur, kaut kādā konkrētā vietā un arī tas uzstādījums, ka to ideju var realizēt uz pilsētāju piedarošā zemes. Un tas neuksā tā uzstāds tāds mazas lietas, jo tās mazās lietas jau ir tiešām tās, kuras uzlabot to pilsētnieka dzīves kvalitāti. Ja viņš par to lietu būs balsojis un darbojies ar viņu, viņš arī visdrīzāk ir pieskatījis, lai tu izdarbo lētu vai kaut kas viņai salausts un tiešām tur iet garām un jūtīsies tā vietā arī pietuvīgāk. Mm-hmm. Ir tiešas diskusijas par izdalīgo budžetu arī? Ir tiešas diskusijas, un mēs plānojam būtībā, ņemot vairāk, mēs plānojam izstrādāt jaunos plānošanas dokumentus pilsētas attīstībā uz priekšu, tā kā no 21. gada. Nu, līdz kaut kādam 36. gadam, tā kā gan ilgtspējīgas attīstības stratēģi, tā ilgtermiņa dokumenta, gan pilsētas teritorijas plānojumu, gan jaunā attīstības programmu, mēs tūlīt ķersimies klāt. Līdz ar to mēs arī aktīvi plānojam iesaistīt iedzīvotājus diskusijās par viņu prātas prioritātēm un vajadzībām. Mm-hmm. Līdz ar to mēs domājam arī par šādu te sabiedrības līdzdalību budžetu. Mm-hmm. Un te tā kā ir jāgalvē, ka tas ir viens no spiedieniem, ko jūs varat vērt uz savu pašvaldību ar līdzdalīgo budžetu. Un jāsaka, nu vismaz cik es tagad jauno pašvaldību likumu es lasīju, arī viņā arī būs iekšā šis līdzdalīgais budžets kā mehānisms. Un ir piemēri gan Rīga, gan Cēsis, gan Gulbeni, ja ir ceļā uz šo, tā kā tas pavisam ātri vien būs, un tas ir brīnišķīgs veids, kā var pašas cilvēkus iesaistīt gan plānošanā, gan realizēšanā, un pat tiešām par nepārāk lieliem apjomiem. Jā, nu tad paturpinot to par to, kur cilvēki var sniegt priekšlikumus, jo tas arī bija aptaujā. Tur lielākā daļa bija atzīmējis tradicionālās formas, kas sniedz raksti iesniegumus vai zvana, ja zvana domas cilvēkiem. Protams, šīs es saprotu, jums ir aplikācija, ja? Mums ir aplikācija pilsētas interaktīvā karta, kur var ieklikšķināt, norādīt konkrētu vietu, kur ir problēma, uzrakstīt, kas tā par lietu. Mm-hmm. Ņemot vairāk, mums ir pašvaldības operatīvās informācijas centrs, kurš norēdē uz katru iesniegumu sazinās ar atbildīgo darbinieku, kura pārziņā šī problēma lietu, un tad arī dod atbildi iedzīvotāji. Tas ir lielisks piemērs par tādu mūsdienību, bet tieši aptaujā, bet drīz vien viencīgi nebija Lietuvas laikā. Mēs solidās tādās aplikācijas, lai kurš bija skatīt. Bet, kas man ieatmienīja šī aplikācija, man personīgas piemērs par pieredzi jau bija. Es uzrakstīju, un man jāsaka, es nopratīju atbildēju, jā, ir pieņemts, ir nodots izpildējums, un līdz ar to bija tā problēma, ir skaitās atrisināt. Mani interesē, lai būtu rezultāts, lai tas būtu atrisināts. Atrisināts tik tas kaut kāds pēc nedēļas vai pēc divām, bet jau tiek noziņots, ka viss ir. Un tā, tā informācija, tā kā sabiedrība liekas, mēs to tā noreģējām problēmu atrisināt. Bet problēmu atrisināt pēc divām nedēļām. Mm-hmm. Es tiek iet par atkritumu un izmešanu kas liekas, ka būtu steidzumā kā tas. Nu, šis ir aspekts, un gribētos, lai problēma neaizvērt tad, kad ir atrisināta. Nevis tad, kad mēs sapratām. Tieši tā. Un tas ir ļoti svarīgs punkts, ko jūs sakat, jo līdzdalības jēga ir arī atgriezeniskajā saitē, ko droši vien Ulcis pacēla roku arī gribēja iespējams paturpināt par to, kā problēma veids, tad, kad viņi ir atrisināta, mēs tad, kad viņi ir paziņotas. Aplikācija ir tāda, ka viņi ir cilvēkās. Forši. Aha.
Mums arī mās komentāri šajā turpinot domā. Pat dažreiz cilvēkiem pat nav būtiski, ka tā problēma ir atrisināta brīdī par pirmā nedēļa. Cik viņam ir būtiski saprast, ka viņš būs klausīts un ka notiek process. Tas process var būt gan pozitīvs, gan arī varbūt negatīvs. Nevienmēr tas ir slikti. Bet ja cilvēki redz pa otru pusi ne tikai jāpieņem zināšanu un visu, tas nedod to sajūtu, ka cilvēki izdarbojas. Viņam to tas sajūta tikai tad, ka viņš redz, ka tiešām process notiek. Sajūst labi apstājās tajā. Ok, pieņemsim, grūtības. Ok, viņš jāpakaļ. Viņš tiek informēts, kas notiek. Kā māk. Tas būtu tā ideāla sadarbība šādi. Man ir pozitīvs piemērs. Pāris gadus atpakaļ šajā interpīvē pat atzīmē problēmu. Pietiekam pakoju. Un man šie divās nedēļās tas ir ļoti ātri. Izrakt vedri ielikt laternu un savienot elektrību. Un tas bija tiešām pārsteidzoši. Nekās, nu, man es nedicēju, ja tu iekūkšķini problēmu, tad pamatoju, ja tā ir ne tikai maz problēma, acīm redzot vairākiem iedzīvotēm. Gājas ar tums un bija ļoti pozitīvi. Ja nekūtos pāris gadu atpakaļ sākā šī interaktīvā kārta. Jauna slota, jauna slota. Varbūt tas bija viens no pirmajiem un... Mājās esmu. Es esmu sākuši kāpēc, es esmu aptaujājot bijusi tās divi gadījumi, kur cilvēkēc, ka viņi zini, viņi ir izmantojuši un ir saņemts šis te pieņemts izpildē, bet nu nekas tur kaut kāds vēnušs nebija jāizmantot izmantot. Proti, tā ir, lai mēs nedomājam, ka visi ir perfekti, bet tā apkārts ir vajag forši un nekas, kur viņi jāinformē cilvēku, kā lietas jāvainījums priekš, lai viņi visi turoši ir tikai 10% no aktīvajiem jaunākiem, pateic, viņus par zinu. Man liekas, ka šis ir tāds ļoti konkrēts priekšlikums. Viens ir popularizēt aplikāciju, un otrs ir papildināt viņas jāatpildīt, jo pārbaudības valodā droši vien runājot virzīt to pašu procesu, kāds ir iesniegumam, kurš droši vien ir līdz sākuma būsimam reģistrāciju, bet arī to tālāko, kas iesniegumu gadījumā ir atbildi cilvēkam, bet šajā gadījumā tā būtu atbildi pēc būtības aplikācijā, nu, kas ir vienkārši elektronizēts process. Es domāju, brīnišķīgs jau viens vēl stāvstams rezultāts. Tad vēl, jā, jo vēl arī no tās aptāves, kas arī bija salicis kopā, bet 25 līdz 30% tāpās atbildēs nezināja, kur vispār vērsties, tas ir daudz 30%, ka vēl ar vienu nezina, kur vērsties, vai arī nav veikuši, nav informācijas, tā kā diezgan daudz cilvēku tomēr, ne tikai tas, ka viņi to nedara, bet viņi tomēr, viņam nav tas resursas, gan informācijas, gan laika. Un tad man patika, man liekas, ka tas bija Otto, kurš teica, ka piederību vietai rada sajūta, ka es varu ietekmēt šeit procesus, vai ne tā bija tas vietu, vai ne? Un tad tas, man liekas, ir ārkārtīgi nozīmīgs motīvs, kāpēc mums vajadzētu to komunikāciju sakārtot, vai ne? Jo tad tas arī veido to piederību, ka es esmu Jelgavnieks, es varu šeit kaut ko radīt. Tad varbūt tāds jautājums, kas man arī daudz nodarbina, jūs šeit, nu, jūs tomēr esat profesionāļi, jā, visi trīs un arī šeit lielākā daļa sēž, nu, profesionāļi. Un tad daudzkārt, kad runā par cilvēku iesaistu, un ja mēs tikai gribētu to piederību veidot, tad cer, ka viņi jau neko nesaprot, jā, ko, kāpēc, jo arī tajā aptaujā vieni grib tirgu tur, vieni grib tirgu tur, autoostu tur, autoostu tur, jā, ko, vai jums ir kāds komentārs par šo attiecību dinamiku starp profesionāļiem un cilvēkiem, vai cilvēks ir profesionāls savā pilsētā, vai tomēr tur vajag profesionāli, kā jums liekas? Tāds globāls jautājums eikārts, bet izaicinīt sevi. Jā, es sākšu teikšu tādā ziņā, ka katrs iedzīvotājs ir savā veidā, kurš arī būs vēl pilsētu plānotis, viņam arī tādā jābūt, un viņu viedoklis arī svarīgi. Un tāpēc ir nepieciešams arī uzklausīt un saprast tās idejas, un kāpēc viņš tur. Jo tad attiecīgi no kopuma saņemot var diskutēt, un ir savu ekspertu grupu, kas ir veidu savu pētījumu un savu vīziju, kā pašvaldībai, kā vajadzētu visiem strādāt. Var argumentēt, kāpēc nepieciešamā lieta ir jāatrodas tieši tādī. Un tā ir savu veidu sadarbība, kur arī pašvaldība izglītu iedzīvotāju, un kur iedzīvotāju savu saikumu dod apakaļ attīstot to kopējo pilsētu. Mans komentārs par tādu iesaistīšanu, ka vajag uztvert jebkuru pilsētnieku ļoti, ļoti objekšķi, jo viņa ir
viedokli jāmūt no svaram. Tas, par ko mēs aizmirstam pilsētas plānošanas procesā par bērniem, ka bērniem arī būtu jābūt jāpasniedzot, kādā viņi dzīvot pilsētā, jo bērni jau ir tie, kas veidu, tie, kur dzīvos, tie, kas nākotas pilsētās. Mēs pat nebējotām kādus viņu bērnu, mums tiešā veidā, vai viņam jāiet uzrīkāt, vai uz tādīt, ko bērnīts, kur ir atbūtās idejas. Tas ir, liekas, ka tas, ko es rakturistu teicu, jā, ka bērnus vajag iesaistīt pilsētas attīstībā, jo viņi būs tie, kas dzīvos rītē. Jo arī piepilst, es varu ar termiņus tāds, ka ir pilsēta veikla priekš 80-gadīgajiem un 80-gadīgajiem. Lai viņiem tā pārvietošanos visos segmentos būtu pieejami, vienkārši saprotam, ka jau iepriekš minējam, kad ar to bērnu palaist vienkārši uz skolu, vai arī, teiksim, vecākajiem cilvēku uz veikla, ka nav neradīsies problēmas, ka mums nebūs savu veidu risku. Tāpēc ir svarīgi tā, lai mēs plānotu apsvērt visas jomas, lai neskatāmies tikai no savu skatu piramīdu un nepieņemam to, kā saprotam un man mērķi lieta, kas pieņemams visu. Cilvēks tā mērinstruments, vai ne? Kā jums ir ar tādu bērnu iesaisti? 80 gadīgo, kā ir Jelgavarša? Nu, mēs ļoti aktīvi izmantojam jauniešus. Jā, mums jauniešiem ir speciālā institūcija, viņi arī pašvaldībā darbojas jauniešu komitejas, neatceros, kāds bija tas oficiālais nosaukums, jauniešu doma, jā, arī. Un viņi ļoti aktīvi izsaka savas idejas, viņi veido rīcības plānu katram gadam, jā, ar to, kas viņiem būtu vajadzīgs, un šo arī īstenot. To darba mūsu sabiedrības integrācijas pārvalda, viņi strādā ar šiem jauniešiem. Arī ar nevalstiskajām organizācijām, ar pensionāriem, jā, šiem vecāka gada gājuma cilvēkiem. Un būtībā ļoti aktīvi darbojas. Un cik man ir zināms, tad šīs te mērķa grupas tiešām ļoti arī aktīvi iesaistās visos tajos pasākumos, kas priekš viņiem tiek organizēti. Jautājums, protams, ka mēs jums vairāk varētu izmantot tieši plānojot pilsētas attīstību, tas, protams. Mēs to ņemam vairāk, ka mēs tagad sāksim šo te jauno plānošanas ciklu. Mēs noteikti ņemsim vērā šo ideju arī par bērnu iesaisti, varbūt tiešām atsevišķām mērķa grupām veidojot kaut kādas tematiskās diskusijas. Kā bērni redzīja Jelgavu, nekāds bērni? Tas bija interesanti, kas bija, manuprāt, tajā attālajā, ka tur bija ļoti daudz par bērnu laukumiņiem. Man likās, tas ir tāpēc, ka tur bija mammas ar bērniem, vai nedroši vien visvairāk tajā zaļajā zonā. Līdz ar to jau tās atbildes sadizainējas pēc tā, kas atbild. Lūdi, tev bija komentārs. Šobrīd ir esošais pašvaldību likums un ar nožāli jādzīt, ka konsultatīvās padomēs liela teikšana sabiedrībai nav. Jo lielākoties es esmu arī jūsu pieminātajā jaunatstvēra konsultatīvā, tad integrācijas komisijā. Nu, lielākoties tāds novērojums varētu būt, mēs uzklausam amatpersonas, kā viss ir sakārtots un cik labi. Ja ir iebildes, viņš ne īpaši tiek uzklausīts. Tas nav realitātes. Tas, ko es vairāk redzu, ka iedzīvotājiem ir jāsāk pašorganizēties un netik daudz jāskatās uz pašvaldību, lai nebūtu visu laiku par pašvaldības likumu, viņi mums nepalīdz. Jelgavu liela pilsēta, līdz ar to šeit nedēļ kaut kā tāda, nezinu, ģenerālā iedzīvotājas atpildus. Šeit arī ir jādomā tāpat kā Rīgā par apkaimēm, šeit ir jādomā par apkaimju fórumiem. Katra apkaima izvirs savus 5 lietas, ko viņi grib sakārtot, pēc tam iedo deklarāciju pašvaldības vadībai. Es to redzu vairāk kā pašorganizēšanos, bet ar domu, ka ir noteikti jāiesaist pašvaldību un jaunā pašvaldību likuma kontekstā tas noteikti nozīmē arī no kaut kādā veidā sākt jau domāt, ko tad mēs liksim tajā Jelgavas valdē, jo viena lieta ir vēlētiem deputāti, tad būs vēl arī Jelgavas valde, padomi, nezinu, sauciet, kā gribiet, bet jaunajā likumā tātad šīs lietas ir iekšā. Un te būs jādomā, kā mēs pašorganizēsimies, jo man šķiet, ka mēs vēl esam tādā ļoti ļoti attīstības stadijā, ja mēs sākumā paši. Jā, ja šito tēmu gribētu paturpināt, es domāju, ka tā lai īsāk, es teikšu skaru, ka pašvaldība īstenībā ir ļoti daudz, ko traucē sabiedrības šīs proaktivitātes attīstībā, jo nemitīgi ir mēģinājumi it kā noņemt to problēmu nost un tavā vietā viņu atrisināt. Un viena daļa cilvēka tā arī gaida, un aizsūtīt to jautājumu gaida, ka viņu atkārtot.
bet ja nevar izdarīt to, vai laika nav, vai finansējuma priekš tā nav. Un viena no tām problēmām, kas saistībā ar politisko izbūvi, ir, ka nu, pa kultūras pasākumiem varētu piemērt, ka viena daļa no šiem kultūras pasākumiem ir uzstipšanas pasākumi vai vietējos ļaudis, padarīt sev labvēlības, jo pavēl te nāk, vai nemaz ar tādu mākslinieku brauci, tikai vēlēšanās neesmirstiet. Kā kurjot varētu minēt, tikko bija rosinājums ļaut 80 vecākiem cilvēkiem braukt autobusā pavēlti, ja? Un Jelgavas pensionāru biedrību saka, nevajag. Nu, kāpēc? Tāpēc, ka viņi saņem no pašvaldības kaut kādu naudiņu katru gadu un to var pazaudēt. Ja? Tādā piecietīsim, nebrauksim ar to autobusu, bet nu, katru gadu nāk tur. Integrācijas pārvalde ir to šī kā ideja, ja? Bet viņi ir nokāvusi visu biedrību, kas ir nacionālā biedrības aktivitātes, ja? Jo visi iecauj turiem, kur ir algot pašvaldību darbinieki, kas strādā, ja? Vienīgi latviešu biedrību tur nav iekšā, ja? Bet arī viņi no pilsētas domas saņem kaut kādu naudu, ja? Projektos vai vēl kaut ko citu. Man liekas, ka viena laba doma ir, kur varbūt neattīstās par iekšpakalniem, ja, kad pilsētā ir naudas summa, ko ļauj cilvēkiem pašiem savā starpā vienoties, un tur esot problēmu, ka viņi nevar vienoties. Nu, vajag jau to pagalbu sakot, ja, bet es teikšu, nevaru ar kaimiņu aprunāties, tas ir pašvaldības uzdevums. Ja. Nu, kā šitos te salauzt, ja? Tur, protams, ir jaunā un vecā paaudze, ja, vecie gaida. Vēl ar vienu sapņu, ka mums būs tautas vēlētas prezidents, kas atrisinās visas problēmas, ja? Un jaunie cilvēki, tā kā viņi iet un uzmālē to ceļu uz zebru, vai ne? Un tas ir ļoti labs solis, un varbūt, ka tādā virzienā būtu arī tālāk vajag mudināt tos cilvēkus domāt, ja? Un prasot uz ielas, tad es aptaujas ieliektu to kādu jautājumu. Lai viņš paskāstas cilvēks, ko pēdējo viņš izdarījis labu savā pagalmā, savā mājā vai loko. Ja viņš to jau izstāstīt, neaptaujāt, viņš jums sataisīs 100 lietas, kas ir jādara, un viņš ir gatavs teikt viņas, bet viņš nav gatavs viņas pildīt. Mm-hmm. Mm-hmm. Tā, pirmās teikt. Priekš, kur galvenajam mankļiem jums nepiekrītu, pašālīgi jau otro gadu ir izmuģinājusi konkursu, kur var pieteikties, jā, un divai, kas tur vēl pagājas gadā, kur var šie padālumu īpašnieki pieteikties un iegūt finansējumu. Kā projektam un pielīdz savu finansējumu un sakārtu. Es jau turpēc kā labs ievērē. Jā, ļoti labi, labs protams. Vēl bija jautājums par kultūru, ka teica, kultūras bezmaksas pasākumus. Kāds viņi nezinu, ka mēs dodam bezmaksas pasākumus vēlētājiem. Par kuriem ir jūs pasākumiem teica? Nē, kontentu, bet es koncertu tā. Tā. Bet, kā jau es sāku sesmu, tad man, protams, kā tieši kultūru saistīt un kultūras torzāk aizskārā reinteikt, pēc tam jautājums. Reina, no kuriem jūs piegūst, kur ir tāda avoti informācija par to, kas notiek pilsētā? Labi. Tad varbūt tā Deins var ātri atbildēt, un tad mums tā ir jau sprinda. Jā, tad tikai tu jau tā ir ātri atbildēt, piegūst informāciju. Jā, kodolī, kā tas notiek, sekoja visiem soc tīkliem, kas ir norma. Zemgales ziņas, pašvaldības avīzes, kur izlaiž ir baners, kur arī nav informācijas. Mm-hmm. Un ir savu mistiskie betona stadiju, kur līmē plakātus par atramējot uzmetot aciju, bet kurš nav saistūrošs. Tās ir tāds galvenās aprisvietas. Nu, bet tad jau tu zini, kādas kultūras noris, kā pasākumi notiek, piemēram, Brīdavas koncerts zālē Vītā. Tu taču zini, ka sedēdī bija Pērkonas koncerts, kad bija Karnavāls jūsas koncerts. Ne, tur bija ceturtiem vītspārējiem dziesvētiem, paskās mūzikas koncerts, tu taču to zini? Tā, es 50% zinu tā, un jautājums ir, vai trīs pasākumi ir daudz priekš veselu gadu? Es runāju okay. Priekš ceturtās lielākās pilsētas jau. Un septembrī, es runāju Vītos koncerts zālē un septembrī, tas var šeit koncerti. Vai tu zini, ka šodien notiks Anastasijā paskās mūzikas koncerts? Tas, kas man liekas, ir svarīgi. Vai tu zini, ka Solvents divi koncerti sveitē kultūras vai to zini? Tas ir, es tagad pārtraukšu to jūsu dueli, jā, jo es varu... Es tev kaut kādā informācijas. Nē, tieši tā. Interesi sākas, kāpēc jūs viņam neesat informācijas. Un godīgi sekot, man ir tāda pati, jo es tieši tāpat būšu nezinu, kas noteikti līmžos, dzīvot līmžos. Es pasaku, tur ir kaut kādas plūsmas. Bet šito jūs varēsiet pēc tam, ja, tikai tā vēl savus paprepirēt. Es pieņēmums. Labi.
tas ir, kur es jau pateicu, kur es uzskatu to informāciju. Ja jūs veidojat savu pasākumu un liekat sabiedriskajām cilvēkām izziņot to, un tas nenotiek, tad tur ir tas pārākums. Tur nav tas tilts. Nu, es domāju, ka jūs uzpreferēsiet to pārākumu. Mēs kādas kultūra mājas lapā tur Viena replika ir dažādi cilvēki, ir ļoti pašpietiekami cilvēki. Piemēram, es arnēju uz tiem koncertiem, bet man nav brīvā laika, jo ir var darīt var šitieši un visādi pasākumi, kur var braukt pa pasauli apkārt. Es domāju, ka te ir tā atbilde, ja strādā uz vietu, jo cilvēku un dusmojās, ka viņš neiet, tad vajag pastīties, ko viņš dar tajā laikā, vai viņš dar šņapi, vai tiešām viņam simts citu iespēju, kur viņš ir palīdzis. Nu, vēl tad arī visi Facebook algoritmi un viss tā. Tagad man ir jāatcerās, bija tā, un tad var, un vēl, tad visi trīs pēc, vēl tur, tad visi četri par indiņai, un tad pa vidu nelielu arī. Es jau patirināt, paturpināt to tēmu, jā, par tik grūti vienoties, jā, par iekšpagalmiem. Diemžēl arī mums ar Baiti arī savu pieredzi, jā, par mājas siltināšanu vienoties. Nenomāk būtu ar vienu valstu pārstu. Tas ir dēļ vairāk vai pensionāriem, kur vienmēr uzskata, ka tur būs liekas izmaksas, ka viņi to nevar atļauties un vēl kaut kaut kādā rezultātā mēs sākām maksāt mazāk. Būtībā Jelgava arī pēc kandidīgi skatoties, kad kādu iedzīvotāju skaits samazinās, paliek vecākas un tā grupi sakot, pilsēta izmirst. Un tas būtiskais jautājums ir, kā pilsēta piesaistīt vairāk jaunas cilvēkus. Un es domāju, ka tas mums, kas tur ir lūk. Tas nepiesāks cilvēku. Un līdzīgi tā politika, kā tiek veidota, ja, ka šādi te mēģinājumi ievilkt kaut ko nesaprotam iekšā, ir kādreiz panākt PTV. Labi. Un man ir jautājums visiem trim. Kā jūs ieteikt recepti vai, nezinu, kuru nuiņu, kā piesaistīt jau vai jaunus cilvēkus? Kuri varētu, kuriem būtu daudz vienkāršāk vienoties par siltināšanu, par iekšpagalmiem, par laukumiem, iekšpagalmiem. Es visēju šos jautājumus, atiesim apnu un tad sapratīsim, ko tālāk darām. Nu jā, man viss vairāk uztrauc doma, ka nav šīs sadarbības starp sabiedrību un domi, tāpēc ir biedrība pa vidu. Bet, piemēram, Tallinas centrā, Vecpilsētā, kur ir telpas, kuras komerciāli nav izdevīgas, tās pilsētas pašvaldībā nomu neņem par telpām. Viņi maksā tikai komunālos maksājumus, tā ir pretīm nākšana pilsētē. Pilsētē nav jāuzņemās uzņēmēju loma. Visi, es gribētu Mintautam teikt, ka tas nav ne uzbrauciens, nekas vienkārši. Smilšu kultūras varētu organizēt arī privātu uzņēmēju, pareizi. Vai tos lielos pasākumus īstenībā, tā ir domas nauda, uztaisa tādu lielu investīciju. Protams, ka privāti tādu investīciju nevar iegūdīt, un tam vajadzētu attīstīties no nulles. Un, piemēram, pilsētas centrā, kā redzam, ja kāds arī kaut ko uzdrošinās atvērt, tad tas ir īsts laiks, tas aizvarās ciet, nobankratē vai iztērē vecmāmas pārdotās mājas nauda un beidzās. Gribētos, ka šī te, ja es aizies domu un saku, kā mēs varētu, man labi ideja, kā mēs varētu to realizēt Jelgavā, tad būtu labi, ja es būtu atbalstu, nevis tā ir privāta lieta, dariet, kā gribiet. Jo pilsēta saistoši padara tieši šādas interesantas idejas, vienalga, vai tie ir krodziņi, vai tās ir atpūtas tēlti, kā vienā no aptaujām man viens teica, trūkst Jelgavā kopredes tēlpas. Ja? Vieta, tur mēs apmākam, tur ir kafijas automāts, tur ir galdi, tur mēs runājam, daramies. Tā kā tas notiek Rīgā. Lūk, tāpēc man liekas, ka ir doma dara, doma taisa. Mēs visu redzam, viss notiek, it kā viss notiek. Bet, zinām, mazpilsētas, kur renovē skolas, bet ēks jau vai vietas bez cilvēka jau nav nekas, tā nav pilsēta. Man liekas, tāpēc kaut kā trūkst, un tāpēc mēs taisam šīs tikšanās, lai rastu kontaktus ar sabiedrību, ar cilvēkiem un domas izturbu. Tā kā mani arī kā uzņēmēji tieši tas uztrauc, jo tad es labāk riskēju Rīgā. Ir ļoti daudz uzņēmēji, kas tā arī saka, te nav jēga riskēt, es riskēšu Rīgā. Komentārs. Tā kā, jā, un kāpēc šī ideja man uzjundīja? Absolūti,
konkrēti es varu pateikt cilvēkiem, kas interesē. Amatnieks jaudos viens, tad, kad viņam piedāvāja vecpilsētā jaunajā korpusā izrādīt savu amatu, mācīt cilvēkiem, kā to dara, un tā viņš teica, ziniet, tas ir pat daudz mācīt un maksāt par to vēl īri. Maksul, pasakiet lūdzu domas pārstāv, kāpēc šāds absurds notiek? Liek mācīt veco amatu cilvēkam, un par to liek vēl viņam pat ņem īrē telpas un māci kaut ko citiem. Ja? Viņam būtu jāmaksā par to, nevis jāmaksā viņam pa telpām un vēl jāmāca kā cerot. Ja? Tas ir konkrēts raidījums, skatieties televīziju, atradīsiet. Tas ir lūdzinieks vecpilsētnieks dzīvo. Labi, labi jūs atceraties, ka bija tāds jautājums, jā? Ja? Labi, jums. Es gribēju jautāt, kurš pasāk par kādu teritoriju, jo tā noteikti nav 20-25 Nē. Tāpēc es arī neeju uz mītnes koncertzālā, tā ir to neapredētos pasākums. Un ja es par tiem uzzinu, tad tas ir tad, kad tie jau ir notikuši. Es varu pārdēst šo kā jūsu priekšlikumu vairāk informēt jauniešus, vai jūs gribat tā īstu repļūtu? Jā, taisnība. Un studēt, kur nedzīvo Jāgavā, cepeļdien jau dodās mājās. Jā, redz daudz. Jā. Tad arī redz daudz. Tad vasarā arī šie pasākumi notiek brīvā laikā un brīvdienās. Ok. Es domāju, ka tur jums jūs jāpēc ir apakšgrupa. Kultūras pasākuma apakšgrupa, cik jā, pasākuma par kultūru. Labi, jums vēl bija komentārs, jā. Jā, man bija kādu laikā, kad es jautāju, ka tas profesionāls. Aha. Kam ir jābūt, ko jābūt profesionāls. Man liekas, viņš šī Tāpēc iedzīvotāji šeit darbojās divas puses, tāpēc arī iedzīvotāji, kas maksās tās nodokļas un gaida pakalpojumu pašvaldības, pelētējuši savu tiesības un pienākumu un izpildvarētu un saistītu ar to. Vienīgais, kas ir pasūtītāji par iedzīvotāju, ir jābūt profesionāli. Tādā ziņā, ka viņam ir drosmes un spēja noformulēt savu jautājumu, savu problēmu, nekas vairāk. Tas, kas atbija, nu kā vairs atbija, tam ir jābūt profesionāli un viņš tāds, ja viņš man cēs izskaidrot, paskaidrot un risināt šos jautājumus saprotamā valodā jautājumu uzbiedrot. Tas ir tikpat vienkārši, teiksim, tā sistēma, kā Kendels darstu par bērnu nomināšanu, kā mīmēt savu bērnu pusēlēt. Šī nedrīkst par bērnu runāt pieaugušu valodā, jārunāt bērnu valodā, bērnu pieaugušu. Tas nozīmē tas, kurš atbija. Viņam ir pietiekuši skaidri, saprotami, pirmkārt jāizskaidro, kā to problēmu risinām, viņš pār risinām, un nu, kad viņi būs risinām, kas ir vajadzīgs. Es kā piemēru, varētu minēt pārstu salstības rezultātus, ja to ir savu laiču. Ir diezgan daudz cilvēku sanātuši, jo bija ļoti dažādi jautājumi, ļoti dažādi. Tad visi ir tas bija kaut kas jauns, kas tagad un bet atradām vārdu, vēl, teikt, jā, šeit ir tik daudz vietas, tik daudz resursi, šeit pirmais mērķis ir tāds, ko mēs sasniedz, un otrais ir tāds, ja tas trešais ir uz tādu laiku realitātības, ko var izsināt to, kur to ir. Un nebija viens ievilkums cilvēks, bet tāpēc mēs sapratām, nepalika bez atbildes. Un šeit profesionālam ir tieši māte paskaidrot, izskaidrot un nomašu, ko lietu līdz kaut kādu tausmu un bezu. Tā. Arī šeit tā informēta. Nu, tad ir tāds vēl kāds, ja tu pēc to jautājumu saņem pilnētību. Nu, te mēs tagad mēģināsim tagad tik no šitā visa kaut kur tālāk, jo mums ir vēl 10 minūtes. Pirmais, es gribu teikt, ka jūsu domas pārstāv deputāti, nu, visi mēs saprot, ka tā ir vēl varbūt kāds ir ļoti drosmīgi cilvēki, tie, kuri ir atnākuši šodien šeit, ja? Jo tā, tas duelis te ir tāds diezgan nelīdzvērtīgs, tā kā es gribu pateikt viņiem paldies par to, jo iespējams, ja jūs kāds viens vai divi aiziet uz kādu domas sēdi, tad tur būtu atkal cita dinamika, ja? Tā kā es domāju, ka vispirms tiešām paldies par to, ka jūs šeit esat un klausaties cilvēkus.
Un tad es mēģināšu jums tagad uzdot jautājumu, ja? Bet es viņu uzdošu diezgan garā veidā, lai jums ir laiks padomāt. Un jautājums ir balstīts uz to, ko cilvēki dažādās veidos izteica. Es mēģināšu, no, un jūs man labojiet, ja jums nepatīk, es prājas kopsavāku, bet manuprāt, es tas bija par to, kā bija tur par to vecāko paudzi, bet es tomēr negribētu to vecuma lietu. Šobrīd mēs esam līdz šim gājuši ar tādu domu, ka doma ir laba tad, ja viņa dara visu, ko cilvēki prasa. Mums jāiet prasīt, lai doma par mums rūpējas, bet tagad tā cilvēku pašu, nu, pašapziņa prasmes mainās un viņi grib darīt paši, nevis tikai prasīt doma. Ja? Un tad izskanēja vairākas versijas. Viens ir, ka domāja jābūt tādai atvērtākai savā vidē, ļaujot cilvēkiem darīt, kas ir, piemēram, līdzdalības budžets vai kaut kādi citi mehānismi. Tātad iespējams redzēt paplašināt vēl šos mehānismus un ir jau idejas, kā viņus varētu vēl plašināt, lai šie brīnišķīgie darbīgie ļaudis varētu realizēt savas idejas. Otrs bija saskars vietas cilvēkiem ar cilvēkiem, kas bija par kopredz telpām un tamlīdzīgi, jo idejas jau rodas tad, ja cilvēki savienos. Un tad viņi arī mācās tās pagalba lietas risināt, ka viņiem ir vieta, kurš sanāk kopā. Ja? Kaut kā tāda līnija es dzirdēju, cilvēks ar cilvēku, doma ar cilvēku. Un tad bija tas jautājums, kas bija kā jautājums formulēts, kā piesaistīt vēl jauns cilvēks, kas veidot kaut kādu jaunu dinamiku. Tā kā tādi trīs gabaliņi, jūs varat katrs izvēlēties vienu, varat mēģināt aptvert visus, jo iespējams jums arī kāds emocijas radās skatoties un klausoties, kas tur notiek, un mēs tas vaizgaldā sēdējām. Tad jums ir katrā, nu kāds divas minūtītes, jūs varat papreperēt tās idejas, ko jums ir. Jā, tādā par to vecumu, un ka tikai jauni cilvēki var vienoties un līdzdarīt, tā man liekas, ka, jā, ka tieši tā, ka nevar dalīt vecumā, jo tur mums arī ļoti dažādi vecuma cilvēki, un tas ir vairāk izāk no personu. Un savukārt tās pārmaiņas un kaut kādas vēlmi kaut ko mainīt pilsētā nekad nebūs tā, ka viss ir. Tā būs kaut kāda daļa sabiedrības, kura organizēsies un rīkosies. Un tad būs daudz tādi, kur vienkārši no malas skatīsies un teiks, ka šitā nevajag darīt, bet paši nav gatavi arī iesaistīties. Un vienmēr no tādi kritiķi, kuri kritizēs un negribēs darīt. Tas man ir jauna otra lieta, ka es redzu, ar kā mēs te visi runājam, un liekas, ka tā ir tā labā ziņa, ka ir daudz cilvēku, kuriem nav viena auga. Un ja tas tā ir, tad tās pārmaiņas ir iespējamas. Un galvenais, ka nebaidīties tādiem politiķiem un par to, ka nevajag dalīt tie viņi un tie esam mēs, kur esam darītā, bet ne tā pilsēta jau ir tikai mūsu kopējā. Kopā ar to pilsētu jārada, un kopā mums jādomā, kā mēs viņu varam padarīt labāku, ka nevajag tā mēs un viņu skatīties vienu uz otru, ka vieniem jākatsē, otriem jādara, vai, nu, bet tas viss ir tā, man liekas, ka vēl viena lieta, kuras tā pierakstīju, par, jā, ka, kā arī jā, ka tā runāšana biedrībām, apkājuma biedrībām, ka tā arī ir ļoti laba ziņa, jo, piemēram, tāda kā Dānijā, Kopenhāgenā, pilsētas vadība pilnīgi mēģina izlīst no ādas, lai cilvēki vispār organizētos un teikt, ko viņi grib savā pilsētā, jo viņam tā pilsēta ir ideāla un viss ir sakārtots un viss tur tāda sēž dīvā, kas viņam ir vajag. Tā arī ir laba ziņā, ka cilvēki pamana tās vajadzības pilsētā un gatavī tās noformulēt. Un liekas, ka to vajag vienkārši novērtēt politiķiem. Un kā ir to cilvēku? Vilkšana uz jautājumu, tas kaut ko mainīt, vai vilkt vai vispār kaut kā tādu mākslīgu mobilitāti razīt? Lai skat, jā, protams, ka pilsētām ir jācīnās ar jauniem cilvēkiem, tas ir tā dabīgi. Un tas, kā es redzu, ka, lai citā pilsēta būtu pievilcīga, nepietiek veidot tur tādus punkveida objektus, kā salu sakārto, kādu parku sakārto, bet ka ir jābūt vairāk jādomā, kā cilvēks patiesībā lielāku daļu pavada, ejot gar ielu, braucot velosipēdu ielu, ka ir jābūt tiem savienojumiem, ka mēs tikai domājam punktiem, un Rīgā mēs daudzus miljardus iegāžam vienā mefu kultūras pilī vai Ziemeļplāzmā, uz kuru es aizēju varbūt mefu kultūras pilīs vienā reizēs bija, bet tur izkārā 30 miljoni. Ziemeļplāzmā uz pasākumiem varbūt vienreiz bijis.
Un pilsētas, tad jautājums, kas ir prioritātes, vai tā ikdienas dzīve, kuras uzturos, vai kaut kādi punkti? Nu, es par šito tā, tagad nestīšos to cilvēku, bet viens cilvēks ir kāpušai taukšā no sirds, teica, bet jūs neapēc, tas ir labi domāts. Teica, es 4 gadus šeit dzīvoju, es pirmoreiz uzkāpušai taukšā. Nu, tas ir stāsts mazliet par šo, ne tādā ziņā, ka es zinu, ka tas ir ilgs projekts un tas ir izcils projekts, bet tas ir mazliet par to, vai ne, kaut kur norizinē, vai ne? Tornim ir 10 gadu jubilēju šogad. Jā, šogad. Un tas to valdīt? Ļoti daudz nav bijuši šajā virsotnē. Jā. Ļoti daudz. Jā. Tad ilgi jau uz... Aha, labi, tad metā bumbu tālāk ilgē. Es ar citu, man ļoti patīk un pārsteidz šī ideja par kopredz telpu. Mums pat neienās doma tāda, ka tāds telps pietrūkst un ka tā būtu vajadzīga. Kurā gadījumā mēs par to varētu padomāt. Ņemot vērā tiešām, ka mēs sāksim tādu aktīvu diskusiju ciklu ar iedzīvotājiem. Es domāju, ka bija pārdomā katrā gadījumā. Nav var, ka tagad šitie visi kopā tagad dzīvosies un uztaisīs revolūciju Jelgavā. Bet tas nāc, ka tu uztaisīs pašvaldību. Tieši nav, tas nav tā iedzīvotā. Es zinu, kā Jelgavā. Pašvaldība atbalsts. Cik idejas, un pēc tam es zinu, ka tajā gadiem atvarās pašvaldības. Es varu parādīt vietu, kur tu uztaisīt. Tā pat pretī upē, otrā krastā. Jelgavas kundīvās, tu kopēc tā upē. Tā, šis, man liekas, ir tāds labs padoms ilgai, nevajag neko lūdzu darīt priekš cilvēkiem, ja? Jo vajag ļaut viņiem, un tas ir tas, kas, manuprāt, šeit izskan ļaujiet mums pašiem radīt, bet radīt tos apstākļus, lai mēs, varētu, vai ne, bet gribam paši darīt. Jā. Pašvaldībā, protams, vienmēr ir rāmīši. Jā. Tieši tad mēs varam ieguldīt savā īpašumā. Ja jums ir nolūkota teritorija, kur ir privāts īpašums, protams, ka mēs nevaram radīt tajā neko. Tas bija pilsētas īpašums. Bija, tas ir īstais vārds. Tā ir Latvija, izmērēja. Jā, šito te mēs varam uz laiku ilgi. Tā, Reini? Jā, komandas, ko es gribēju arī tajā izskanēju publikatā zinu, ka noteikti tas vajadzētu būt no cilvēku iniciatīvas nāk, bet pašvaldības pusē varētu būt kā cits pašvaldības dar savam aizlapā ieliek brīvās telpas, ko uzņēmēji arī var izmantot, izīrēt un varbūt sarunu procesā arī piedāvāt redzēt, kur tas ir. Mēs savā vietā atbalstam, tas tad maz iesaka. Bet saistībā to cilvēku piesaistīšanu noteikti tas ir ļoti svarīgs lieta, kas nākotnē kļūst vēl svarīgāk, jo pēc varām pētījumu 30. Gadā prognozējums, ka Jelgavā samazināsies iedzīvotāji līdz 50 tūkstošiem, kas nav tas trakākais rādītājs no citām pilsētām, jo patreiz 56 tūkstoši aplūmēt pusi mīnus. Un saistībā plaks, kas ir otrūnieki, no gan 39,5 tūkstošiem līdz 11 tūkstošiem palielināsies iedzīvotāji. Tas ir savā ziņā plaks miestiņš, kur no Jelgavas iesa prot. Tāpēc tās cīņa pa cilvēkiem ir ļoti svarīga, meklēt to veidu, kā cīnīties, es domāju, tas ir Jelgavas stiprā pusē vēlē lūpes stikli, kā jau minēja, iebraucot šeit, vai viņam rodas, viņš grib te ģimeni radīt, viņam grib te palikt un dzīvot, viņam ir kultūra piedāma, sporta piedāma, nekas. Un tā lieta, kas radīja to pilsētu ir priekš viņam, lai viņš tieši tā aizbrauc varbūt no savu miestiņu, vai savu Rīgu, savu Purvciemu, saka, redzēt, nu tur Jelgavā tik zaļi, tā vieta tik poša, es savu velosipēdu varu apbraukt visur apkārt. Mana saistā vieta, es gribu veidot savu uzņēmēju darbību, es gribu atvērt savu vietu. Un tas ir tas no pašvaldības puses, kā var strādāt ar šiem elementiem, lai piesaistīt uz cilvēkus. Un nākotnē domātu, lai tas cilvēks spēc savu un ir palpīgi. Man liekas, ka šodien izskanēja gan tāds ļoti praktisks lietas, jums ir referentisko saiti aplikācijām, gan kopredz telpu, kuru netais pašvaldība, bet cilvēki paši, līdzdalības budžets izskanēja, jauniešu vieta, patiesībā jums taču ir jau šeit cilvēki, kur jums jāpiesaist, direkt jums ir pilna apsko, tikai noturiet viņus, ja? Tā kā nevajag pat vest šeit. Tad cilvēks kā lietu mērs, man liekas, ka ir gan tādi konceptuāli, gan praktiski aspekti, bet tā kā, es esmu tāds laika fans, mums ir vēl 2 minūtes, tad es tomēr gribu jums iedot pēdējo katram vārdu, jo, man liekas, ir forši nevis beigt ar tādu nepabeigtību sajūtu ar tik daudz uzdevumu, bet ar kaut ko pozitīvu, un tad tas pozitīvais man būtu tāds,
Droši vien mēs ne visi sagaidīsim 2038, kurš teiks skanēja, ja? Jo pasaule mainās, strauji, kāds varbūt ar Jelgavā nedzīvos, dzīvos kaut kur citur, bet ja jūs varētu iezīmēt, kādu jūs gribētu redzēt katrs, tad jūs sākāt ar to pašreizējo tagadnes stāstu, bet noslēdzot ar nākotnes bildi, ja jūs ierastos Jelgavā vai vēl te būtu, kāda būtu Jelgava 2036. 15 miljonam mums tik ļoti tā. Kuram ir kāda vīzija? Es varu sākt no savas puses. Es redzu, ka tā ir pilsēta laba savienojuma Rīga. Tas arī ir vilciena jautājums, kvalitātes vilciens, kur ir iespējams gan turēt velosipēdus, kur ir iespējams arī ir klusie vagoni, iespējams lācīgi mācīties tādā veidā. Un kad šeit ir tie iedzīvotāji, kas ir jūs no pasaules pilsēta? Kas vēlās sestdienā, svētdienā šeit, kam ir kultūras pasākumi, un viņi priecīgi un lepojas. Mm-hmm. Un tu esi šeit? Jā. Labi. Es varētu papildināt varbūt to, ko jau teica mans kolēģis, vēl ar to, ka mēs gribētu redzēt, ka Jāgava nav Rīga guļama. Noteikti nē, mēs to tā kā negribam iet. Mēs gribam attīstīt arī šeit gan industriālu ražotu, gan pakāpumus, lai cilvēki izvēlētu un jauku vietu šeit pilsētā. Labi. Es arī domāju, ka to pašu. Tā kā pilsēta, kur ir pašvietīga, ka šeit dzīvo cilvēki, un šeit arī strādā cilvēki, lai viņam nav jāpīt ilgs ceļš līdz kaut kur tālus darbvietā, līdz skolai vai bērnās. Lai viņa tā dzīve ir 15 minūšu attālumā, nav jāpūt laiks pārvietot ar viņas. Nu tā! Jautājums ir par bērndārziņu. Cik šobrīd, kurš zina, cik pietrūkst bērndārziņu, bērniem bērndārziņu vietas? Apmēram 600. Lūdzu, atbildi, kāpēc nav vajag cilvēku. Viņi ir tur, kur ir bērndārziņu, piemēram, mazumi. Jā, nu tas ir tas stāsts. Vienālais, tas Nu tas ir tas, ko okals atklāja tā vieta, kur tu gribi dzīvot un strādāt, un kur tu vari to darīt, jo ja tu to nevari, tad tu dodies tur, kur tu vari, vai ne? Nu tā, jā, labi. Nu, mēs nezinājām, ka tā platforma, kur var pasūdzēties, kas notiek pilsētā, bet toties autopieturās ir statistika izcilā, cik mums ir gudra pilsēta un visādi, bet kultūra jau nav statistikā. Cilvēks, vērtīgs, kvalitatīvs cilvēks pilsētēm nav apmērto konceptu skaitā. Tas taču ir pilnīgi savādāk, re, ka viņi staigā pa promenādi kultūrāli cilvēki. Ja nav, tas nav rādītājs. Tā kā, nevajag statistika, kas Jelgavai ļoti svarīga. Garākā tāli, lielākā dēja, garākā kūka, tas ir priekš iedzīvotājiem nulu vērtībā. Šis man liekas brīnišķīgs pēdējais komentārs, ko es novēlētu kā savu pēdējo vārdu atrast jums īsto mērījumu, pēc kā mērīt Jelgavu. Vai ne? Un ja mēs to atrastu, tad jau mums visiem būtu tas mērķis un virziens diezgan skaidrs. Es domāju, ka mums vēl ir ļauts runāt arī lejā, kur pie nedrīkst, Rīgas organizatori ļauj, un ir arī tas nenokārtotais jautājums par tiem infolaukiem, ja, par kultūras pasākumiem, ja jūs vēl gribat tur sakārtot līdz galam. Tad, bet paldies visiem, kas izturēja, paldies runātājiem. Vietnīgi šī sastajā gadā cīnīsies, lai neapūvē pēdējo varam laukas, tad viņi jaunam Rīgu. O, labi, paldies visiem! Bet es gribētu pateikt arī vislielāko paldies jā, visiem, kas ir šeit atnākuši un nav baidījušies kāds šeit. Skatos īpaši domas pārstāvumu, jo, jāsaka, viens domas pārstāvumu. Tur ir vitamīni un es ceru, tas noderēs, lai būtu spēks, enerģija, cīnīties par labāku nākotni. Un tam domas pārstāvēm arī demonstrēja, ko jūs dabūjāt, ka tur jūs atnācāt. Jā, tas ir to, ka viņš pat neatbildi. Lūdzu, ejiet, ka viņš kādā. Jā, paldies. Man prieks, ka tu esi mums pievienojies. Un paldies, Oto. Man prieks, jā, ka tu ļoti operatīvi un atbildēji laikus un atbrauci. Jā, pateicu, jā, interesēt par to, ka šo pasākumu spēju noturēt un tik smutu.
novadīts. Jā, kā kāpēc man jāpēc. Un, protams, jādod, paldies, Lumi! Jū! Ar komandu! Jā! Jā,